Re! Viss ēters ir te! Šo piekdienu 1. jūlijā Liepājas koncertzālē Lielais dzintars ar multimediālu koncertu šovu gada laiku skatuves kāps pianists Vesars Šimkus un koncertu šovā kopā ar violnieci Dariju Smirnovu un Liepājas kameru orķestri mūziķi atskaņos Pētera Vasku un Antonija Vivaldī ciklus gada laiki. Un to bagātinās Latvijas vadošo mākslinieku radīts gaismas un video šovs, bet Vesars Šimkus, Darija Smirnova un arī video mākslinieks Mīnus 8, jeb Andris Vētris šorīt pie mums studijā. Labrīt! Labrīt, prieks jūs redzēt! Es kā vasara vieskrējušies jārunā pa 1. jūlija, pa 1. jūlija koncertu. Nu, klasiskā mūzika ar multimediālu šovu, tāds varbūt netipisks salikums. Vestard, kā jūsu pārziņā komponists Pētera Vaska, klavierdarbs cikls gada laiki. Kas ir tā mūzikas sajūta konkrēti šajā sendarbā, ko jūs izjūtat, kā jūs to izjūtat? Nu, ko arī redzēs klausītāji skatītāji 1. jūlijā? Pētera Vaska cikls gada laika ir specifiska Latvijas gada laika. Tā ir ļoti latviska mūzika. Patiesību sakot, jau daudzus gadus, kopš es esmu iepazinis Pētera Vaska mūziku un sevišķi šo klavierdarbu ciklu, ko es esmu daudz kur spēlējis, es ieejot Latvijas dabā, piemēram, mežā, putnu skaņas un vēja šalkuņi, es dzirdu kā Pētera Vaska mūziku. Jau, ja? Un tā ir tiešām kaut kāda tāda mūzikas un Latvijas dabas sintēze, kas nav sastopama nekur citur, neviena cita komponista mūzikā. Jums Mārtiņš Feldmans veido šo projekciju, kas būs, ir jau kaut kāda skaidrība, jums pašam arī kāds izskatīties? Jā, ar Mārtiņu Feldmanu man ir bijusi sadarbība vairāk kārt, arī koncertu izrāde Novečento pirms dažiem gadiem bija tā puse, ar ko mēs apbraukājām Latviju. Un tāpat arī Mārtiņš Feldmans patiesībā ir tas cilvēks, kas ļoti bieži klasiskās mūzikas koncertos nodrošina tiešām baudāmu kvalitatīvu apgaismojumu un ir tiešām radošs cilvēks, kas pieiet šai lietai ļoti radoši. Un šeit, kas tieši notiks ciklā gada laika un ko viņš tur būs izdomājis, to es gan uzzināšu tikai 1. jūlijā. Darija, ar kādām emocijām gaida koncertu? Sen gaidītais koncerts, lolotais sapnis, nu, kā jebkuram vīlniekam, bet nu, šis koncerts pandēmijas dēļ bija pārcelts par 2 gadiem. Bija domas 20. Gadā un nu, gaidām Vivaldi muzikālo ceļojumu. Jā, jums ir Vivaldi gada laiki. Nu, tas uzliek tādu papildu nasku, ka šis skaņdarbs tomēr tāds viens no populārākajiem klasiskās mūzikas opusiem pasaulē, bet tas tomēr profesionāli mūziķim ir tā. Nu, tas nav tik ļoti ietekmējis. Es viņu vairs neuzsveru kā tehnisko skaņdarbu, bet kā muzikālo ceļojumu un baudu. Vienkārši tā. Bauda būs arī video noteikti tas, ko redzēs skatītāji. Viens no video māksliniekiem vienam no gada laikiem esat jūs. Kuram? Man ir pavasars. Pavasars. Un kā tad jūs redzat šo pavasaru Vivaldī? Nu, es arī, kā dzīvojot Latvijā, izgāju no tā mūsu pavasara, kurš diezgan ilgi drīzāk atgādina ziemu, es teiktu. Bet vienā brīdī tad ir šis enerģijas lādiņš, kurš vienkārši eksplodē un sākot ar maziem pumpuriņiem, ar maziem stiebriņiem. Vienā brīdī mēs atopamies, ka viss ir zaļš un krāsains un pilns ar krāsu un svaigumu un enerģiju. Sinhronizēt mūziku ar vizuālo materiālu, cik nopietns izaicinājums māksliniekam tas ir? Tā, laikam, nav problēma tādēļ, ka esmu iesācis savu darbību kā vīdžejs tieši underground tādos pagrīdes pasākumos, kur tas pamatā notiek tieši spēlējot dzīvajā. Līdz ar to iemaņas ar to ir, un tā nav liela problēma. Līdz ar to nu, nedaudz vietas improvizācijai un spēlēt dzīvajā ir atstāta. Un, jā. Tā nav liela problēma. Video, gaisma, protams, arī mūzika, tas viss sastapsies lielajā dzintarā, bet tādu mazu muzikālu tvērumu mēs arī šorīt dzirdēsim. Ko dzirdēsim, Darija? Ir ārā karsts, tāpēc jāspēl kaut kas no ziemas. Lūdzu, lai skan. Dišķiņ ātri, kaut ko augstu.